Es esmu absolūtais Rokijas čempions tāliekšanā. Visur uz zelta medaļas, un tas bija mani mērķi. Žāk, vēl nav pasaules čempionāta telpās. Ja būtu pasaules čempionāta telpās, nu pagaidām vēl nav. Ja būtu, tad ja tur zelta dabūtu, jā, zelta medaļa tāliekšanā. Tad es būtu vispār absolūtais Rokijas. Tas ceļš dažiem būtu tāds, ka tās visas medaļas vajadzētu atvest reāli uz muzeju. Labi. Mēs viņas visas... Lai es to klausu vēl kādam nepārdod, jā? Arī tas, jā. Kaut kur nesi domāt, jā. Bet jā. Mēs tās visas medaļas tikai novērtētu, jā. Jūs, protams, iedot savu summu, kādu jā. Jūs domājat, ko jūs gribētu, jā. Jā. Mēs pēc tam ar speciālistiem novērtētu to, kāda mums tā summa sanāk. Un tad jā. Mēs varētu domāt tālāk, jā. Cik jūs pats apmēram esat to summu iedomājies? Es varu pateikt tā. Kas man, cik man vaiga, nav jau tik liela, miljonos neies, saprot, jā, tik daudz jau neiešu. Ne. Surma tāda ir zobsāpes maņem, ielikt jauni zobs. To mēs aizskadram, jā.